Esiet sveicināti! Piedāvājam jums raidījumu skats no Ventspils. Studijā Solvita Demante. Ventspilī šodien viesojās Korejas Republikas diplomāts, par kura vizīti pastāstīsim jums sīkāk nākamajā materiālā. Šodien Ventspilī viesojās Korejas Republikas pilnvarotājs lietvedis Songjins Hans. Vizīte mūsu pilsētā sākās ar Ventspils brīvostas pārvaldes apmeklējumu, kur viesis tikās ar pilsētas nostas vadību. Līdz šim Ventspilī nav pieredzes sadarbībā ar Korejas Republiku. Mums visas nozīmīgas vizītes ir, kur mums ierodās potenciāli investori, ostas pakalpojumu lietotāji. Mēs nepacietību gaidām sarunas. Kāda konkrēta joma ir, par ko ir izrādīt interesi? Nu, mums ir divas jomas – transports un rūpniecība. Korejas Republikas pilnvarotais lietvedis amatā stājies tikai pirms 5 mēnešiem un uzskata, ka ir svarīgi iepazīt mūsu valsti tuvāk, lai konkrētāk apzinātu šeit pieejamās iespējas. Svarīgi ir atrast iespēju sadarbībai, redzēt visu pašam, vēl iepazīties ar vietējām varām, lūk tāpēc es šodien esmu atbraucis uz Ventspili. Vizīte turpinājās ar Ventspils digitālā centra, Ventspils augstskolas, augsto tehnoloģiju parka un Kurzemes demo centra apmeklējumu. Ventspils biznesa atbalsta centrā tika rīkots kārtējais biznesa rīts, kura dalībnieki uzzināja daudz jauna par kādu savdabīgu vadības metodi mūsdienās – coachingu. Šis pasākums notika vienlaikus ar svētku brīdi, kas ir īpaši nozīmīgs pašam biznesa atbalsta centram un tā darbiniekiem. Ventspils biznesa atbalsta centrā ir kārtējais biznesa rīts, un šodien mums ir īpašs biznesa rīts, jo šodien Ventspils biznesa atbalsta centram ir 1 gada dzimšanas diena. Šodien pie mums ciemos Ventspils naftas termināls personāla attīstības vadītāja Inga Purviņa, kura tad stāstīs par to, kāpēc ir vajadzīgs coachings, ko tas mums dod, kā mēs varam sev uzstādīt ambiciozus plānus, īstenot tos un realizēt, un kā mēs viņus varam ienvest personāla vadībā. Kā jūs vērtējat šo aizvadīto gadu? Nu, jau kaut kādas secinājumus var izdarīt? Jā, gads ir pagājis ļoti strauji un ātri, un kā jau dzimšanas dienā parasti atskatās uz padarīto, manuprāt, gads ir izdevies, un varam uzlikt arvien augstāks un augstāks latiņas, bet par ko tiešām prieks, kad par šo gadu ir izdevies piesaistīt 9 jaunus IKT uzņēmumus un 2 citas nozares uzņēmumus, kas kopā sumējās ar 25 darbvietām. Tiek izvirzīti arī nākotnes mērķi gan sadarbībai ar uzņēmumiem, gan darbinieku piesaistīšanai. Kas īsti ir coachings un kāpēc tas ir svarīgs biznesam? Par to, ka coachings ir kā māksla, kuras gala rezultāts ir cilvēka personīgā un komandas kopējā produktivitātes paaugstināšana. Klātesošajiem stāstīja Inga Purviņa. Savā ziņā varētu teikt ir inovatīva, savā ziņā tāda interesanta, bet kas palīdz darbiniekiem tā kā atklāt savu potenciālu, kas palīdz viņiem iepazīt tuvāk savas vērtības, saprast, kas ir tas, ko viņi vēlas, kas ir tas, kāpēc viņi uzvedās tā, kā viņi uzvedās, kāpēc viņi ir tieši tajā kompānijā, kurā viņi ir, un tā tālāk un joprojām. Bet tas ceļš vairāk ir tā kā par sevis izzināšanu, sevis attīstību, savas vietas pasaulē atrašanu. Pēc pasākuma visi kopā devās vizītē uz uzņēmumu Ventspils nafta termināls. Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiālē kopš pagājušās nedēļas nogales pacientiem pieejami izmeklējumi ar jauno kompjūter tomogrāfu. Diagnostika kļūs ātrāka un precīzāka. Kompjūter tomogrāfs Siemens Somatom Go App nomainīja jau novecojušu aprīkojumu. Līdzekļi šim mērķim iegūti apjomīgā Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas veselības infrastruktūras attīstības projekta ietvaros. Tas ļauj atjaunot medicīnisko aparatūru, kura pacientu ārstēšanā ir tik būtiska. Iekārt mēs tiešām pat necerējām, kad kādreiz varēsim tādu iegūt, jo eksploatējot mūsu veco iekārtu, kur 2008. Gadā uzsāku darbu vēl vecajā filiālē, laimīgi pārciet pārcelšanos uz jauno slimnīcu, tad no ierīnas izgāja mūsu kompjūter tomogrāfa vecā spuldze, un tad tur tāds mazs joks bija, ka zvanīja viņu ļoti neapmierinātu pacientu un teica, kāpēc jums šis kompjūters nedarbojās? Es viņai stāstu, ka izgājusi no ierindas spuldze un tā tālāk. Un tad tas teikums, ko viņa teica, tas ir tāds, kas iegājis mūsu slimnīcas vēsturē.
Vai tad jūs nevarat aizbraukt uz cenu klubu un to spuldzīti nopirkt? Jaunās aparatūras priekšrocības ir vairākas. Mazāks starojuma apjoms, ātrāks izmeklējuma process, kvalitatīvāki attēli un iespēja uzstādīt precīzāku diagnozi. Pirmkārt, mūsu pacientiem, mūsu novadīdzīvotājiem, tas dod drošības garantiju, kad agrīnā stadijā mēs varam diagnosticēt slimību, un jo pēc iespējas tas dod drošības sajūtu ātrāk jums, kā mediķiem, pieslēgties pie viņa ārsteišanās un atgriešanās ierindā. Mēs sapņojām, un ir jau, kad šāda sapņa piepildās. Aparatūra nokomplektēta ar datorprogrammu, kas atrod jaunveidojumus plaušās, automātiski atzīmējot tos, kuriem jāpievērš īpašu uzmanību. Tas ir fantastisks progress. Esmu iesākusi strādāt uz vienrindas tajā laikā vēl. Tas bija dāvinājuma aparācijā, kur šis te izmeklējums, teiksim, plaušu vai vēdera, viss tas rezultējās ar ieelpot, izelpot un neelpot. Ja, un tā tas daudzas reizes. Ja, un tagad tā ir fantastika. Tā ir, tas vairs nav ne 16, iziet ir 4 rindas, 16 rindas, tagad tās ir 74 rindas. Tas ir izmeklējuma ātrums, tas ir starudevas samazinājums, tā ir fantastiska informācija un tas viss ir gan mums, kā šī darba realizētājiem, gan mūsu pacientiem. Tā ir fantastiska iespēja. Jaunajai aparatūrai ir vēl virkne priešrocība, kas pacients ļaus ārstēt veiksmīgāk, nosakot diagnozi vai labākajā gadījumā to noliedzot. Nekas nav labāks cilvēkam, ja viņš tur pabūr un iznāk no turienes ārā un ir tās testēšanas rezultāts ir viņam, tās pārbaudes rezultāts ir pilnīgi vesels. Pilnīgi, kas saka, nekāda ārstēšana nav vajadzīga. Un lai tāda būtu tie biežāk, jums es novēlu, tad biežāk tie rezultāti būtu tādi pozitīvi. Un vēl vien es novēlu arī to, lai jūs nepiekūstiet visus kolektīvus darīt labu. Tieši lai jūs, kā jau mediķiem, ir tā sirds, tā brīnišķīgā sirds, tā sirds, kas iežēlojas par otru blakus cilvēku. Un šī sirds, kas iežēlojas, tā vienmēr aiziet līdz pozitīviem rezultātām. Īpašu akcentu mediķi liek uz iepriekš noteiktām diagnozēm, ja tās saistīts ar onkoloģiskajām saslimšanām. Vēlreiz uzsverot, ka saulaicīga slimības diagnosticēšana jau ir solis izveseļošanās virzienā. Jaunizveidotā dabas taka apkārt Bušnieka ezeram guvusi pat negaidīti lielu apmeklētāju atzinību. Te var sastapt gan ventspilniekus, gan pilsētas viesus. Pērnā gada rudenī tika uzsākti darbi pie projekta Dabas lieguma Bušnieka ezera krasts infrastruktūras pilnveidošana, kura realizācijas rezultātā ventspilniekiem un pilsētas viesiem ir iespēja mērot 8 km garo velo maršrutu un veselības taku visapkārt Bušnieka ezeram. Šim objektam ir sava priekšvēsture. Tak jau faktiski tā tak jau bija jau sen un tur jau notiek vairāk kā 10 vai 15 gadus jau Ventspils maratona klubam tās ka iesildīšanās tāds sezonas atklāšana un viņi skrēja tur apkārt ezeram, bet tur tā tak bija aizaugusi un grūti bija taisim tā pārvarām. Un tad pašvaldība ieklausījās tajā jautājumā un izdevās piesaistīt Eiropas finansējumu arī. Un tie izbūvēja tā taka apkārt ezeram. Faktiski tagad pat tādu normālu celiņu var apskrēt apkārt pa ezeram, var apbraukt ar velosipēdu apkārt. Projekta attīstīšanai tika piesaistīts Eiropas Savienības finansējums. Viens no galvenajiem jautājumiem, vai jaunizveidotā taka tiks izmantota pietiekoši aktīvi. Tieši tādēļ ir uzstādīta īpaša ierīce, kura uzskaita šī atpūtas objekta apmeklētājus. Naudas devējiem, protams, zinsie, vai tās slodzes tur būs un tā ir adekvāta. Mums pēc projekta bija sasniegts, ka tur vismaz 1000 apmeklētāji kaut kādā mēnesī gadu vidējā varētu būt. Bet tie rādītāji parādīja ļoti labus rezultātus, jo bija, kā jūnija mēnesī bija 2600 cilvēku apmeklējuši un jūlijā bija pārpa 4500 cilvēku apmeklējuši to taku. Ja. Augusta mēnesī Bušnieka ezera dabas taku apmeklējas 2961 cilvēks, un tas rada pārsteidzoši lielu apmeklētāju skaita kopsummu – 10718. Visvairāk cilvēku te ir tieši svētdienās. Iecienīta ir ne tikai riteņbraukšana, daudzi nesteidzīgi pastaigājas, vērojot apkārtējo dabu, jaunā gājēju laja par skatu platforma ir lielisks iegūms ornitoloģijas cienītājiem. Tuvojoties rudenim, te lieliski var vērot migrējošos putnus. Bet, kā izrādās, ne jau par visām putnu sugām ir jāpriecājas. Un kas tur Bušnieka ezerā ir pa problēmu ar tiem kormorāniem? Es saprotu, ka viņus tur sāk šaut. Jā, ir medība, ir tāda medība komisija Ventspils pašvaldība izveidot, kur ir speciālisti arī no
no mežniecības, arī no medniekiem tur ir. Un, tas tie putni ir atzīstami pa tā, ka viņi medījami putni, jo viņi ļoti ātri vairojās un ļoti liela kaitniecība nodara tieši zivīm, zivsaimniecībā. Jo viņi izķer ļoti daudz zivjus, zivis izķer no ezera, un, kā jūs zināt, tas ir tāds makšķerniekiem iemīļots ezers, un ja, tas, ja tie putni uzmetās šeit, ja būs pastāvīgi dzīvi, ja, tad ezera drīz tur zivs nebūs vairāk. Izpētīts, ka augumā nelielais putns dienā apēd līdz 3 kg zivju. Konkrēts piemērs, kā izskatās mežs, kurā uz dzīvi apmedzusies jūras kraukļu kolonija, ir novērojams Lietuvā. Netālu no Nidas, kas atrodas pie Kuršu kāpām, mežs lielā platībā ir burtiski miris, koki ir bez lapām un kaili priežu stumbri. Tie nav tā labākie putns, tā kā pa kājām mums vēl iepriecējās. Nu, bet kādreiz taču nebija tik ļoti viņi daudz, vai ne, pie mums? Viņi tur īt kā īsu brīdi, bet to ļaunumu nodēja. Nē, viņiem ir tā kā kolonijas, viņi pārceļo, un viņi tagad atroši, ka tā ir barības bāze viņiem, un tā viņam neviens viņus netraucē, un tā viņš šeit, viņš sāk šeit dzīvot. Nedrīkst pieļaut, ka kormorāni Bušnieka ezera apkārtnē izveido koloniju. Tādēļ ir nolēmts piesaistīt licencētu mednieku kolektīvu, lai uzsāktu cīņu ar nelūgtajiem viesiem. Dabas aizsardzības pārvalde ir izsniegusi atļauju, kas paredz, ka ūdensputnu medību sezonas laikā ezera teritorijā var veikt kormorānu populācijas ierobežošanas pasākumus jeb medības. Daudz dzīvokļu dzīvojamajos namos, kurus mūsu pilsētā apsaimnieko pašvaldības SIA Ventspils nekustamie īpašumi, šī uzņēmuma pārziņā ir arī sētnieku darbs un teritorijas sakopšana. Nekustamo īpašumu veids daudz dzīvokļu māju apsaimniekošana tikai paša ēka, bet arī teritorija sanitārā kopšana. Ja, un pilsētas saistošie noteikumi savukārt nosaka par atkritumu laukumu uzturēšanu kārtībā un tīrībā teritorijas uzturēšanu atbild to lietotāju. Tātad cilvēki bieži mēdz atbrīvoties no savām veciem dīvainiem, ledskapiem un tā tālāk. Atkrituma apsaimniekošanas noteikumos ir atļauts lielgabarīta atkritumus īslaicīgi novietot tam paredzētajās vietās. Galvenais priekšnoteikums, lai tas netraucē iedzīvotājiem. Pārvaldniekam maksimāli ātri šis jāizvāc šie lielgabarīta atkritumi, lai neradītu nu, nekārtības ētā, piesārņojumu, vēl kaut ko. Šāda iespēja ir dota, tā ir ierēķināta arī apsaimniekošanas maksā. Faktiski mums ir šobrīd visās mūsu pārvaldītājās daudzokļu mājās esam izlikuši paziņojumus, kurā dienā tiek aizvākta. Faktiski šīs dienas laikā atkritumi var tikt novietoti šajā norādītajā vietā un nākšā dienā mēs viņus aizvācam. Tas būtiski atvieglo sadzīvi iedzīvotājiem, jo pašiem nav jāmeklē darba spēks un jāapmaksā transports, lai šīs vairs nevajadzīgās lietas nogādātu atkritumu šķirošanas laukumos. Ne katram ir sevišķi vecāka gadagājuma cilvēkam tas ir pa spēkam. Sadzīves atkritumu savākšana ir noteikti ar pilsētas saistošiem noteikumiem. Šos noteikumus atkarībā no atkrituma daudzuma, no to, tā ir no atkrituma no cilvēka skaita, tiksim, to aprēķina labiekārtošanas kombinācija un tā ir vairāk viņa kompetence. Mēs esam tiesīgi pieprasīt papildus atkritumu izvešanu par papildus samaksu, ja mums tas nepieciešams, bet pamatā mēs vienojamies ar labiekārtošanas kombinātu par izvešanas laikiem un apjomu. Par lielgabarīta atkrituma savākšanu no dzīvojamo namu iekšpagalmiem ir noslēgts līgums ar privātu firmu. Ventspils pilsētas pašvaldība arī šajā mācību gadā sniedz finansiālu atbalstu. Pabalsta veidā talantīgo, trūcīgo un maznodrošināto jauniešu izglītībai. Pabalstam var pieteikties tie, kur savus dzīves vietu ir deklarējuši Ventspilī un ir vecumā no 15 līdz 25 gadiem, kā arī ir piešķirts trūcīgs vai maznodrošināts ģimenes status. Pabalstu iespējams saņemt divas reizes gadā, pēc ziemas un pēc pavasara sesijas vai semestra beigām, kā arī to var iegūt tie, kuri mācās profesionālās vidējās izglītības vai arodizglītības programmu pilna laika studijās, kā arī jaunieši, kur mācās augstskolā pilna laika studijās. Jāuzsver, ka vidējā aritmētiskā atzīme nedrīkst būt zemāka par 6,5 ballēm. Katra pabalsta semestra apmērs ir atkarīgs no jauniešu sekmēm. Minimālais pabalsts, ko iespējams iegūt vienā semestrī, ir 356 eiro, bet maksimālais 846 eiro. Pabalstam iespējams pieteikties Ventspils sociālajā dienestā, taču atgādinam, ka līdzi jābūt mācību iestādes izsniegtam dokumentam, kas apliecina sesijas vai semestra rezultātus. Kopumā šajā gadā pašvaldības budžetā šim mērķim ir rezervēti 19 000 eiro. –
Jaunais mācību gads jau sācies. Skolēni ne tikai ikdienas dodas uz skolu, bet izvēlas arī interešu izglītības pulciņus, kuros apgūtu papildus prasmes. 1. septembrī Pārvences bibliotēkā koncertu sniedz bērni un jaunieši, kuri apmeklē solo dziedāšanas klasi Ventspils jaunvedes namā pie skolotājas Miņonas Rephūnas. Daži no jaunajiem solistiem mācās arī Ventspils mūzikas skolā, bet daudz ir tādu, kuri vienkārši vēlas dziedāt, izpausties uz skatuves. Kādreiz, kad biju mazākas, gāju arī mūzikas skolā, bet diemžēl sakritību apstākļu dēļ es aizgāju, bet solistos jau esmu trešo gadu tieši pie Miņonas pirmo. Oktobrī apritēs pirmais gads. Es 2 gadus mācījos mūzikas skolā, un tas būtu tas, kas man ir ielicis šos te pamatus mūzikas. Un, tālāk vienkārši atnākošu šeieni, vienkārši rodas tas sajūta, ka ir jāturpina, ka nevajadzētu aiziet prom no šeienes, jo pirms tam jaunās mēs esam gājis dažādos pulciņos, bet tur ilgāk, nekur ilgāk pa 2 nedēļām nenoturējos, bet šeit jau ir 3. vai 4. Gads, es jau vairs neatceros. Un tā atmosfēra ir tā, kas liek palikt šeit. Solo dziedāšanas klases audzēkņi ne tikai iepriecina klausītājus piedaloties dažādos koncertos. Ļoti svarīgi ir sagatavot priekšnesumus, ar kuriem jāuzstājas žūrijas priekšā gan vietējā mēroga, gan starptautiskajos konkursos. Skolotāji spēja iedrošināt dalībai konkursos arī tos bērnus, kuriem sākumā ir grūti kāpt uz skatuves. Par savu pieredzi stāsta Pabetes mamma. Un kā ir ar šiem konkursiem? Tas ir milzīgs satraukums? Nu, ir, jā, satraukums no sākuma, ka bija maziņi, tad nebija tāds, bet nu, tagad jau ar vien tie konkursi jau kļūst arī daudz piedalās ar vien vairāk bērnu, un, protams, kad ir satraukums, jā. Un cik reizes gadā sanāk braukt? Vai, nu, vismaz sanāk 6 reizes, man liekas, jā. Vismaz 6 reizes, jā, gan Lietuva, gan Rīga, Jūrmalu. Nu jā, Babeta iegūst arī daudz jaunas zināšanas. Nu, tieši tas personīgais kontakts ir tas galvenais arī, jā. Mūzikas skolā Babeta arī vēl flauta apgūst, bet pie solo dziedāšana tieši pie Miņonas. Ventspils jaunvedes namā skolēni var pieteikties nodarbībām vairāk nekā 50 interešu izglītības pulciņos, kuros nodarbības ir bez maksas. Ventspils sociālās aprūpes nams Selga bāriņus un bez vecāku gādības palikušus bērns nodrošina ar mājokli, pilnu aprūpi un sociālo rehabilitāciju. Šobrīd tur kopumā uzturas aptuveni 16 bērni. Futbolklubs Ventspils jau vairāku gadu garumā ievies tradīciju apciemot bērnus un pasniegt tiem kādu sadzīvai noderīgu dāvanu. Izmantojam šo pauzi starp spēlēm čempionātā. Pagaidām mums nav spēļu un ir brīvais laiks, lai apciemotu viņus un vienkārši sadraudzētos šeit ar bērniem. Atvedām arī dāvanas, jo zinām, ka katra šāda palīdzība ir laba. Un domāju, ka katram no mums, ja viņš to var, vajadzētu palīdzēt. Tie, kuriem dzīvē viss ir, reizēm nesaprot, kā tas ir dzīvot šeit. Просто все, которые имеют жизни, всё, что нужно, они просто это иногда не понимают. Apciemot Selgā dzīvojošos jauniešus bija ieradusies visa futbola kluba komanda. Galvenais treneris Dejans stāsta, ka ik viens futbolists vēlējās šeit atbraukt, iepriecināt un aprunāties. Хорошо слышать, что они очень очень счастливы здесь, что умеют организовать свою жизнь, что здесь просто Ļoti patīkam dzirdēt, ka viņi šeit ir laimīgi, ka paši organizē savu dzīvi, ka starp visiem ir ļoti laba draudzība. Kāds no viņiem šeit dzīvo jau 14-15 gadus un ir kļuvuši par labiem draugiem. Protams, žēl, ka viņi šeit izaug, bet viņi ir laimīgi. Mācās tepat Ventspils skolās un tikpat kā visiem mācībās iet labi. To ir prieks klausīties. Školu takže učitis každý z nich Ventspils, što i škole všech parsti z nich хороši, je to prijatno slyšet. Dejans īpaši uzsver, ka šī nav obligāta palīdzības sniegšana. Tas ir patīkami, ja ar kaut ko tik niecīgu ir iespējams iepriecināt. Jaunieši un bērni ikdienā seko līdzi arī futbola kluba Ventspils darbībai, nāk atbalstīt un līdzi just mačos, kur notiek šeit pat Ventspilī. Tas nav pirmais gads, ka viņi šeit ir. Šitais jau ir kāds 4. Pēc kārtas. Viņi veselu gadu nebija bijuši, viņi bija laimīgi šeit atbraukt, tāpēc kā mēs bijām priecīgi par to, ka viņi bija šeit. Futbola kluba Ventspils viesošanās laikā aprūpes namā Selga gaisā virmoja patīkams emocijas. Bērnu nama vadītāja Ilze uzsvēra, ka ir patīkami, ka futbola klubs saspringtajā darba grafikā atrod laiku, lai iepriecinātu bērnus. Tas ir lielisks pienesums, kas jauniešiem lika justies patīkami un kaut uz brīdi neaizmirstamiem. Paldies, ka skatījāties! Uz tikšanos!
23. septembrī ar baleti izrādi Šeherezādi un viņa stāsti teātrdamā Jūras vārti viesosies Latvijas Nacionālā opera un balets. Iestudējums ir horeogrāfa Leo Mojica, redzējums par sieviešu un vīriešu pasaulu austrumu tradīcijās, kur galvenais ir nevis izstāstītie stāsti, bet gan nepateiktais par sievietes garīgo spēku un likteni. Biļets uz izrādi iespējams iegādāties biļešu servises tirdzniecības tīklā. Sakarā ar izmaiņām kanāla RTV programmā no 11. septembra līdz 2. oktobrim raidījums Skats no Ventspils būs redzams 20:30. Trešdien 12. septembrī 19:00 tiešraidē kabeļtelevīzijas skatuves informatīvajā kanālā, kā arī portālā ventspils.lv Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Sarunas tēma – izglītības aktualitātes Ventspilī. Uz jautājumiem atbildēs Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks infrastruktūras jautājumos Jānis Vītoliņš, Ventspils mūzikas vidusskolas direktors Andris Grigalis un Ventspils tehnikuma direktore Kristīna Vāgnere. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš portālā ventspils.lv un portālā ventsbals.lv, kā arī sūtot e-pastu uz adresi ktvt@kurzemestv.lv vai arī zvanot darba laikā pa tālruni 636-011-14. Sarunas laikā uz studiju būs iespējams piezvanīt pa tālruņiem 636-273-60 vai 291-853-71.